Darbie draugi, mēs esam Geto podkastā. Kopā ar mums šodien veseli trīs viesi komanda nesagāja. Efraims pa vidu, Roberts un Daņiks. Laipni lūgti Geto podkastā. Čau visiem. Paldies, paldies. Paldies. Tas ir arī kaut kas pilnīgi jauns priekš jums, ja? Jā, šitā, es domāju, mums visiem šitā pirmā pieredze un pirmā tāda intervija, jā, podkasts. Es jūs stādīju, ka tu arī tagad intervēsi, tu palīdzēsi man īstenībā. Es arī stādīju priekšā, kā komanda nesagāja, bet ko vispār nozīmē komanda nesagāja? Tā ir Geto futbola komanda, kā jūs redzat, 3-3. Viņi, protams, arī spēlē kaut kur profesionāli, kāds spēlē mazāk profesionāli, bet tūlīt viņi to visu izstāstīs. Bet tas iemesls, kāpēc nesagāja atnāca uz šo podkastu, mēs nedaudz parunāsim gan kopumā, gan par futbolu, gan par ielu futbolu, jo pavisam nesen Austrijā šī komanda ir dabūjusi, es teiktu, dalīto trešo vietu kopā ar Kolumbijas komandu ļoti spēcīgā turnīrā, kur piedalās vairāk nekā 20 dažādas startautiskās komandas, un jūs tiešām laikam sevi pārspējāt. Kā tev liekas? Jā, godīgi sakot, ka mēs braucām, mēs nezinājām, ko gaidīt. Nē, mēs tiešām nezinājām, ko gaidīt, un kad mēs satikām tos organizatorus, man liekas, Julians, jāsauc? Jovans. Un jā, viņš mums īstumā pastāstīja, ka tur gan Ronaldinho, tas biznes partners, spēlēs savu komandu, tur pasaules čempioni. Mēs tiešām šokā bijām, mēs tajā vakarā tādā, nu, kā mēs tur iztīsimies, jā. Jo no sākuma likās, ka brauksiet vienkārši kaut kur atpūsties, ja? Un tagad, pēkšņi uz turnīru, un tāda spēcīga turnīra. Jā, mums bija uzreiz tāds, kas notiek, bet, nu, mēs vienmēr gatavi. Labi, par turnīru mēs parunāsim nedaudz plašāk, bišķi vēlāk. Izstāstiet vispār par sevi. Kā tevi sauc, kas tu esi, kur tu mācies, ko tu dari, un, nezinu, kāds tev ir, nezinu, super tuvākie nākotnes plāni. Tā, tad mani sauc Efraims. Un man ir 18 gadi. Mācos pašlaik Rīgas tālmācības vidusskolā, spēlēju futbolu, pašlaik trenējos ar RFS virslīgas komandu. Esmu tajā sistēmā no akadēmijas. Tā kā jā, un nu, pašlaik plāni nav baigie. Es pašlaik trenējos ar to pirmo komandu, cenšos to pierādīt, un tad jau redzēs, ko klubs piedāvās. Un tad jau redzēs. Kad mēs redzēsim tevi lielajā izlasē? Nu, cerams drīz, jā. Tāds tas mērķis. Tas ir tavs tuvākais mērķis, tikt izlasē? Tas ir, jā, tas ir mans sapnis. Tu skaities Latvijas čempions šogad? Jā, nu ne ar virslīgu, bet es ar U18 Daugavpilī, kad es biju zīri, tur gan es uzrēju Latvijas čempionu. Ar Daugavpilī? Ar Daugavpilī, jā. Ok. Daņik, par sevi? Nu, man sauc Daņiks, man arī ir 18 gadi, arī mācos tālmācības vidusskolā. Pašlaik nespēlē nekur, notika, kā es jau teicu pirms tam. Tev... Stāstījis arī par to. Jā, notika tur problēmas, tagad es trenējos tikai pats, pagaidām plānu, tādu nav, neko nevar pat. Mm-hmm. Pabeigt tālmācību. Jūs skatāties 12. Klasē visi esat, jā, tālmācībā. Un Robčik? Kā es jau sauc Roberts, es, jā, man profesionāla karjera beigusies, diemžēl. Es pašlaik mācos Majora vidusskolā, es arī biju tālmācībā, bet par cik beidzās futbola karjera, es izdomāju turpināt attīstīt mācības, un jā, tagad cenšos uz mācībām tā kā tēmēt. Tu biji vārdsargs, un tu biji arī jauniešu izlases vārdsargs? Nebija. Nē, bet tu spēlēji un trenējies Vācijā? Čehijā. Čehijā. Kurā klubā? Otrās līgas komanda, tā Borsko saucās. Es teiktu tā, ka bija laba pieredze, bet atpakaļ nebraukt. Tāpēc pēc tās pieredzes arī beidzās tava profesionālā karjera, tā var teikt? Karjera beidzās veselības problēmu dēļ. Bija dažādas gan ar traumas, gan personīgās. Nu jā, tas futbolis noteikti gribēja turpināt, bet tā teikt piespiedu lika pārtraukt karjeru. Bet interesants scenārijs, jā? Tu turpini spēlēt, tu esi Latvijas čempionu vienībā, galvenajā komandā, pārējai izlēma 18 gados beigt futbola karjeru. Kāds, nezinu, nākamais plāns? Palikt
futbolā, amatieru futbolā vai kļūst par, nezinu, futbola funkcionāru, tur treneri, vai tomēr vispār futbols paliek for fun lieta un, un gribas kaut ko, nezinu, sasniegt, jau citā lauciņā aiziet kaut kur mācīties, nezinu, iestāties Oksfordā, Harvardā, nu, atkarībā, protams, no jūsu atzīmēm un visu pārējā. Nu, pašlaik tikai amatieri, tīri tā priekš sevis uzspēlē futzolu, komandu OSB, tā kā vajag spēlētājs droši, ja kāds vēlēs, var pievienoties. tīri tā priekš sevis uzspēlēt ir patīkami, un jā, ar amatieriem ir diezgan interesanti. Tu arī vārtos stāvi futzolā? Laukumā. Ok. Tāpēc tu tik labi nospēlē Austrijā, jā? Tieši tā. es biju jau sagatavojis, jā, tā kā, tad, kad uzzināju, ka būs jāspēlē, tad es biju jau gatavs. Ah, ok. Daņik? Nu, es nespēlēju tagad no kāda oktobra vispār. Nu, futbolu tā kā saizgāju un nespēlēju vispār. Tā kā pirms Austrijas. Austrija bija tā kā, cik 4 mēneši pagāja. Tā kā tā bija vienīgā reize, kad es spēlēju futbolu, tā kā, kad es bumbai pieskāros. Jā, un, bet priekš tevis nebija tā, ka tā kā, tu pieskāries bumbai un atkal tomēr sagribējās spēlēt? Nu, to lielo futbolu kaut kā... Lielo nē? Nu, profesionāli nē. Amatieru es, nu, godīgi saku, labprāt spēlēt. Bet tā kā, nu, piemēram, rekur Efrems mums spēlē profesionāli. Nu, es nezinu, tagad es tā kā 4 mēneši pavadīju tā kā domājot, vai es gribu, vai man to vajag. Nezinu, kaut kā nejūties to, ka es gribu baigi profesionāli. Kas ir tas galvenais iemesls, kāpēc tu negribētu spēlēt profesionālu futbolu? Nu, daudz problēmas visu kāds, apkārt. Kaut kāds viens iemesls, nu, jo man ir ļoti līdzīgi. Es pabeidzu skolu, es pabeidzu spēlēt futbolu. Nu, man ir tieši tāpat. Pēdējais iemesls, daļ, kur es tā kā aizgāju pavisam no komandas, kuras spēlēt, tas bija to, ko problēmas ar treneri. Mm-hmm. Jūs vienkārši nesaskanēja ar viņu, tu gribēji darīt vienu, viņš gribēja, lai tu darītu citu, vai kaut kāds vispār vēl cits? Nē, tas savādāk. To es varētu izstāstīt tev personīgi, bet yeah. tā es tās neteiktu. Tas ir kaut kāds vēl cits, cits iemesls tam visam. Un, savukārt, no Efraim mēs jau uzzinājām, tu aizvedīji ļoti daudz spēles jauniešu izlasēs, gan arī katrā vecumā kopš sāka piesaukt uz jauniešu izlasēm, tā ir? Un mikrofonu tuvāk, jā. Jā. Tad, man liekas, oficiāli, tā kā Latvijas izlases pirmā pieredze bija U15, tur es regulāri spēlēju un guvu vārtus, bet tad U17 es katru reizi tik izsaukts, bet tur gan ar spēles laikā, kur spēle, viena spēle pamatā, citu no mājiņas, tā kā tur tā, kā kur spēle, jā, U19, man izsaucam vasarās Baltijskaus, bet tieši tajā laikā es dabūju tādu, nu, diezgan nopienu traumu, un tad tur vismaz mēnesi nevarēja nekādu slodzi, tikai tīri tā uz trenižieru zāli. Un, bet es tik un tā aizbraucu to sabraukumu, es ļoti cerēju, ka es tomēr varēšu, bet es notrenējos vienu treniņu un sarunāju treneri, ka, nu, ka līdz nākamajai reizei, nu, ka šoreiz nevarēšu. Bet tad nākamais izsaukums bija septembrī, kas bija pagājušajā gadā. Bet es neko nesaņēmu, nekādu ziņu, nekādu zvanu. Mans minējums ir, cik es sapratu, tur arī komunicēju ar čaļiem, ka tādēļ, ka es aizbraucu tur uz Daugavpili. Un tur, kamēr es atguvos no traumas, nu, nācās ilgi atgūt formu. Es nespēlēju virslīgā no sākuma, un tad spēlēju tikai pie jauniešiem. Un ka trenera prāt izlasē, ka tas nav pietiekami labs līmenis. Tāpēc man neizsauca. Un jā, bet tagad ir tas mērķis, mums martā, jā, U19 relats raundus, un tur noteikti ir tāds man mērķis uzstādījums tik tur. Un... Jo iepriekšējā gadā tu spēlēji pie gada vecākiem, sanāk, U19. Tā ir, vai visus sauca gadus jaunākus, lai jūs šogad varētu spēlēt pie U19? Nē, šogad visi, nu, 5. gadu, 2005. Es arī 2005. Tur... Jā, bet pagājušā gadā vēl, sanāk, pie U19 varēja spēlēt 2004. Nē, tikai 2005. Bija arī daži 2006. Tā kā tā pa savu vecumu. Tā kā tu šobrīd gatavojies pilnā nopietnībā uz elites raundu. Kopā ar... Tas ir tas nesenais notikums, kur Kristaps arī spēlēja. Jā, viņi visi tur bija. Tā kā, jā, mums tur jau ir izlozēta grupa. Mums būs jābraut uz Ziemeļmaķedoniju. Okay. Mums tur diezgan spēcīga grupa. Tāpat Ziemeļmaķedonija, ja nemaldos, Ukraina un Šveice.
Tā kā būs noteikti laba pieredze, labs turnīrs un jā, nevar sagaidīt to turnīru. Ar ko jūs, tad, kad jauniešu futbolā jūs spēlēt pret spēcīgām izlasēm, jūs redzat uzreiz to starpību, nu, piemēram, nu, nav noslēpums, lielajā futbolā mums grūti pret lielām valstīm spēlēt. Labi, mēs kaut kad tur 2-0 Austriju vinnējam, tad, kad Austrija nevajadzēja punktus vēl kaut ko, bet visos nopietnos mačos, jā, tur Latvija pret Poliju vai pret vēl kaut ko, nu, mēs cīnamies, bet mēs redzam, ka tā uzvara ir ļoti tālu, nu, pret lielām valstīm. Bet tad, kad jūs spēlēt jauniešu līmeni, tad, kad jūs spēlēt U15, U16, U17, U18, U19, vai jūs redzat to milzīgo starpību uzreiz tajos jauniešos? Es neteiktu, ka tur ir milzīga starpība. Arī mūsu rezultāti to parādīja. Arī U17 elites raundā mēs neizšķirta Zviedriju, Šveicē 0-1, Dānijai 2-3 zaudējām. Tā kā mēs vienmēr bijām tūmā. Nu, protams, viņi ir bišķi meistarīgāki, viņi daudz labāk, daudz pārliecinošāk ar bumbu darbojas, tur tāds saspēlītas, var redzēt, bišķi tā ātrāk domā, bet mēs tiekam līdz gan fizisku, mēs arī labu pretspēli vienmēr rādījām, un tā kā es neteiktu, ka ar tik lielu starpību. Jā. Jauniešos nav tik liela, tad kaut kas notiek pēc tam, pēc tiem 18 gadiem. Vai tas nav tas, labi, tu jūs gan... To laikam jāpapēta statistikā, jo cik tiešām arī pēc tiem 18 gadiem pamet futbolu. Varbūt, nezinu, ja jūs turpinātu visi trenēties, varbūt jūs visi būtu virslīgas spēlētāji. To nevar zināt. Bet tomēr ļoti daudz, un tie, kas pēc tam spēcīgi spēlētāji virslīgā, viņi palīdz attīstīties tiem nākamajiem, ja, kas tiek uz kaut kādiem tur elites klubiem, ja, tur uz spēcīgākajiem čempionātiem. Bet to mēs nevaram zināt. Bet kaut kas tāda sajūta, ka notiek pēc tiem 18 gadiem, pēc 19, pēc vai nu Latvijā mums grūti pāriet tajā profesionālā stadijā, bet es neesmu profesionāls tajā jautājumā, līdz ar to man grūti spriest, bet es tā tikai spekulēju. Un vienkārši jautājums, kā tev šķiet, vai tur kaut kādas pēkšņi taktikas, kur tas jautājums? Nu, man arī grūti spriest, vēl tam Nē, esmu gājis cauri, nav man tik liela pieredze, tā arī pieaugušajā futbolā un visā tajā. Bet es domāju, gan jau jā, tas spēles laiks, ka nav tik daudz to jauniešu varbūt, kas spēlē regulāri virslīgā un katru spēli un sakraitās daudzās minūtes, kas mūsu acumā ir vissvarīgākais spēlēt un izaicinošā līmenī, kamēr citās valstīs, man tā šķiet, jā, tur ir daudz vairāk iespējas. Daudz vairāk iespējas jauniešiem, jauniem spēlētājiem dabūt tās spēles minūtes pietiekoši augstā līmenī. Tā laikam tā varētu būt starpība pēc tiem 18 gadiem. Interesanti, jā. Robčiks kaut ko gribēja, jā, pielikt. Jā, es, nu, manuprāt, pēc 18 es tā spekulētu, ka tā deiksme varbūt pazūd. Latvijā īsti pēc 18 nav kur augt. Tur ir, man liekas, tikai U18 un virslīgi. Un es nezinu, vai kāds, kad sāk spēlēt futbolu, viņam ir sāpnis spēlēt virslīgā. Es domāju, ir sāpnis spēlēt čempionu līgā un ārvalstīs. Tas ir, nu, top. Un es domāju, tev paliek tie 19-20, tu mazliet sāc saprast, ka nu, tev tas mērķis tagad ir virslīga un būs grūti, man liekas, tikt kaut kur augstāk. Jo, nu, tad, kad tu paliec vecāks, ir diezgan grūti tikt pārējiem līdz, jo tu esi izlaik trenējies tādā zemākā līmenī. Tieksim, jaunieši visi vienā līmenī, un pēkšņi tu ej tādā labā vidē, kur visi ir labs treniņa process un, nu, pilnībā viss cits. Kā es teiktu, ka grūti salīdzināt ir jaunieši ar pieaugušiem. Tev liekas, ka tieši perspektīva, ja? Trūkst tā motivācija un perspektīva un tas spēlēt prieks? Kaut kas tāds? Es teiktu, jā, ka tā, nu, tā deiksme zūd, ka tu es neredzi, ka būs tā karjera, ka tu, nu, varbūt citi hobi, varbūt skola, varbūt draudzene, es nezinu, jeb kāds cits. Tad tev vienkārši zūd tā interese par to futbolu un tev mazāk zūd tā vēlme censties. Bet vai tev zūd vēlme tieši spēlēt futbolu, ja tu mīli to spēli? Vai tev zūd
tā rutīna pēc treniņiem, tā kā tu ej uz treniņu un tu neredzi rezultātu, tu brauc uz nometnēm, tu neredzi rezultātu, vai tu gadu ej uz treniņu, iedomās virslīgā spēlēt, piemēram, ja? Tu esi 18. spēlējis, tu nekad netiec uz laukuma, kāda tev pēc pusgada var būt motivācija, ka tu vispār kādreiz, vai jābūt nenormālai pacietībai? Nu, es teiktu, ir, nu, manuprāt, ir jābrauc prom no šeienes. Jācenšās izstiest ārzemēs. Šeit ir grūti tikt ārā, manuprāt. Bet, nu jā, es teiktu, ka tu paliec vecāks, tev parādās jauna hobija, tev arī droši vien vajag naudu, tu gribi strādāt, un tev tas futbols, tev, nu, tu ar to futbolu nevar neko baigi sasniegt, tur uz pirmās līgas spēlēt, nu, tur nebūs tev nekāda alga, tev tomēr vajag izdzīvot. Līdz ar to gadiem nākot, tu, nu, tu vienkārši neredzi tajā dzīve, es domāju, tā mīlestība tev pret futbolu vienmēr būs. Vienkārši, cik tas ir realistiski to noturēt. Jā, es gribu arī no savas pieredzes pateikt, nu, cik man tādi bijusi, ka, kad es biju Daugavpilī pēdējo pusgadu uz īri, kā jau es minēju, man tur nesanāca dabūt to spēles laiku. Un tad, jā, tas nebija viegli psiholoģiski, mentāli to izturēt. Un bieži šit arī, nu, negodīgi. Dažreiz, jo jā, no sākuma man vajadzēja laiku, lai atgūtu formu, man tur pārāk sanāca, bet pēc tam es jau iejutos vairāk komandā formā, un man sanāca sev labi parādīt, uzskatu, gan spēlējis pie U18, gan treniņos, un man arī daži komandas līderi no virslīgas bija nākuši man klāt un teikuši, ka, nu, malacis, tu esi nu, pielicis un tā, un es nekad nevarēju saprast, tur vienreiz pat neielika man pieteikumā, vai nu, visu laiku sēdēju izmājums, tāpēc jā, tas ir kaut kas līdzīgs, ko viņš minēja, ka nu, nav viegli to izturēt un turpināt ticēt saviem spēkiem. Un, tā kā, tas ir tāds pārbaudījums. Un kur tu šobrīd, tad, tev beidzās sezona Daugavpilī, un jā. Tu atnāci atpakaļ pie RFS. Tev paņēma atpakaļ trenēties un paņēma uzreiz ar visu līgas komandu trenēties. Jā, uzreiz trenēties, bet tā, kad nāks tuvāk nākamā sezona, tad jau viņi nolems, ko viņi man piedāva, arī atkal uz īri, bet varbūt citu klubu, var arī palikt RFS sistēmā, varbūt pirmajā līgā, nu, Einu sazinu, tad jau redzēsim. Ok, ne, es ko gribēju papildināt. Jā, es gribēju pateikt par to beigšanu pēc 18, 19, 20 gadu. Es domāju, ka arī ir lieta tajā, ka, nu, jebkurš cilvēks saprot, ka tev jau paliek tā pilngadība, ka tev ir jāsāk domāt, kā tu to naudu pelnīsi, tā kā nākotnē, varbūt tagad kādam, nu, visiem ir savādas situācijas, kādam ģimeni jau ir tur 20 gados, kas tur gaida līdz 30, nu, katram ir savs. Piemēram, ja tu, man liekas, 18, 19, 20 gados neesi tajā virslīgas sistēmā vai kaut kur, nu, kaut vai tu, un tu jūti, ka tu to vari, domāju, ka daudz beidz arī tāpēc, ka viņiem ir tas, nu, vajag pelnīt. Ne visi grib dzīvot 20 gados ar vecākiem. Man bija interesanta, paldies katram par viedokli, tiešām ļoti interesanti forši, ka jums arī atšķirās, ka jūs nerunājat vienu un to pašu, un tas ir tiešām ļoti forši. Man bija tā, ka, manuprāt, es gribēju pabeigt spēlēt futbolu tā iemesla dēļ, ka tie treniņi, tas treniņu process un vispārējais bija tik ne fun, tik tālu no futbola, tik ļoti tēmēts uz kaut kādu rezultātu. Es saprotu, ka sevi ir jāizaicina, ar sevi ir jācīnās, katra diena struggles, katra diena cīņa, viss kārtībā, es to saprotu, bet kāda jēga tad spēlēt futbolu, ja tas futbols nenes prieku, un ja tu tajā mirklī, kad tu esi ar bumbu, tas tavs treneris vismaz vai gaida, ka tu kļūdīsies, lai tev varētu uzdirst vai kaut ko pateikt, ja? Un kā tu visu laiku spēlē zem tā, ir labi spēlēt zem spiediena, jo tas tevi kaut ko māca, bet ja tu konstanti spēlē zem nesaprotama stresa un priekš kā tas ir, tad kļūst, tu pazaudē vispār to sapratni, kāpēc tu vispār spēlē to futbolu, jo skaidrs, ka lai sasniegtu rezultātu, nav tā, ka oh, jā, es for fun visu iešu spēlēšu un man viss sanāks. Protams, tur gan talentam jābūt, gan fiziskajam, gan mentāli jābūt gatavam, gan vēl viskaukam, bet tomēr tā ir fan daļa, ka tomēr tev patīk to darīt.
ir kaut kur jāpaliek. Un manuprāt, mans iemesls personīgi bija, es pabeidzu spēlēt futbolu, man vienkārši negribējās spēlēt futbolu. Es divus mēnešus, četrus mēnešus paņēmu divus mēnešus pauzi, un tad man atkal sagribējās spēlēt. Tad es beidzot sajūtu to vēlmi spēlēt ar bumbu, spēlēt ar paziņām, iesist vārtus, iedot piespēli, būt komandā, socializēties. Laikam, jo es arī tāpat kā jūs sapratu, virslīga tas tie būtu mani griezti. Ja? Es biju virslīgas komandas sastāvā, es pat tuvu nebiju. Es izietu laukumā, ja tikai pieteikumā būtu 11 cilvēki. Ja? Nu, vai tur... Bet es biju pieteikumā divas reizes, un tas ir mans karjer high, un tad man vienkārši negribējās, vienkārši neko no futbola negribējās, jo bija, likās tā kā, nu šitas ir padaudz priekš, teiksim, ieguldītā enerģija, es tagad tā to tagad saprotu, ja? Ieguldītā enerģija, ieguldītais viss pret to, ka tu vari divas reizes pasēdēt uz mājiņas virslīgā, nu, neizskatās baigi saldas perspektīvas. Un pat, ja kaut kas mainās, nu, tad kur tu esi, ja? Un tad lai futbols labāk paliek sporta, nu, tā kā fiziskai uzturēšanai. Tas, ka jauniešiem ir jānodarbojas, nu, jauniem cilvēkiem tur, nu, sākot ar 5 gadu vecumā ar kaut ko, pavisam noteikti, pirmkārt, kā mēs zināsim, kas mums Latvijā būs nākamais, Mbappé vai Messi vai Ronaldo, vai ne, nu mums jāatrod. Nu, re, kur mums ir savas amplua, jā, tas ir F-frames, tas ir savas, jā. Un otrs, nu, kopējai koordinācija un arī socializēšanās, jā, tomēr spēlēt komandā, jūs visi iepazināties, kā caur futbolu spēlēt, vienā vietā vai otrā, ja, un tā iepazīstās pasaulē miljoniem cilvēku, kaut kā, ir kaut kāda jēga, kaut ko darīt, un, nu, kā tu saki, ja, tu turpini spēlēt futzālu savam priekam, tu apgūsti tagad laukuma spēlētāja, ja, un tur prieku, ka tu tiešām vienmēr gribēji iziet laukumā. Bet runājot par futbolu prieku, jūs aizbraucāt, tad jūs 2022. Gadā uzvarējāt superfinālu geto futbolā U19 grupā, tā ir salīdzinoši jauna grupa, bet jūs to uzvarējāt un uzvarējāt pārliecinoši, jums trūkst viens komandas biedrs, ko viņš ar citu dara? Viņš pašlaik ar mani arī RFS virslīgā trenējis, viņš līdz šim centās ārzemēs, jo pierādīja gan Nīderlandē, gan Spānijā, un tad viņam, bet tagad viņam tur arī tās problēmas bija ar to klubu Spānijā, tagad viņš pagaidām šeit, un nu, tas jau vairāk laikam viņam jāprasa, kādi viņam tie mērķi un plāni, bet nu, pagaidām ar mums. Jā. Nu, jūs vinējāt ar komandu nesagāja superfināla, ļoti labu sezonu kopumā aizvadījāt, ļoti spēcīgu komandu vinējāt, ļoti episks fināls, un kā balu jūs dabot braucienu, sākumā bija uz La Ligu, bet nu, kaut kas tur nesagāja, un tad nesagāja tikai uz Austriju un uz vēl varbūt interesantākām emocijām priekš jums. Tātad varbūt izstāst nedaudz, kur jūs bijat aizbraukuši, tavas ekspektācijas, kas ir tas, ko jūs redzējāt, to starpību arī starp Getiņu un to turnīru, jo tas ir tomēr iela futbols, arī 3-3, tie ir ļoti, ļoti tuvu no mūsu noteikumiem, kā mēs spēlējam daudzos jautājumos, protams, tur viens pret viens spēlē vai vēl kaut kas, tie ir citi jautājumi, bet, nu, kopumā tas, jā. Jā, tā tad, jā, mēs aizlidojām ļoti veiksmīgi, protams, uz Vīni, tur gan mēs bišķīt apjukām, ko tagad tālāk, kur viesnīca, tur kaut kāds, autobus. Ja pirms tam autobus. Jūs pieredāt, ka jums aizved, viss notiek, par jums sarunā, tagad jums pašiem jāceļo. Jā, okay. Un tā kā mēs tikām tur centrā, mēs tur mēģinām tik vienā autobusā, kur Google Maps mums rādīja, laiks, jā, autobus O, un mēs ieejam tā, varam tur nopirkt biļeti, un teica, nē, jums jāiet tur kaut kur iekšā, tad mēs sapratām, nu, nē, gājām, nebūs, jā, mēs stundu nogājām līdz tam hotelim, bet bija tāds patīkams tāds nakts pastaigi, var teikt, un kaut kāds piedzīvums, jau brauciens sākās ar piedzīvumu. Jā, bet viesnīca, es teiktu, jā, bija baigi forši, man baigi patika, jo turpat bija, tur bija sarkans, tāds pūkains paklājuši, ļoti romantiski. Tur bija vanna. Jā, tur bija vanna, tur bija pat tumbiņas, tā kā, iebūvētas tur uz palodas, jā.
Un mēs tur kaifojām, tur arī toties skats uz pilsētu, kā varēja ērti nokārtoties. Un tā kā viss bija super, jā. Un pa brīvu tur cepumiņu. Bet, jā, tad mēs pa to nakti arī tur atradām vienīgo vietu, kas bija vaļā, vismaz tūmā, tur kebabnīcas, tur kaut kādi tur ārzinieki. Bet tiešām, es varu teikt par visiem, ka tas bija fantastisks kebabs. Ideāls. Ideāls. Un lēts. Un lēts, tas ir galvenais. Tā kā tiešām bija forši, tad mēs tur vēl kaut kur aizgājām, tas nav svarīgi. Un tad nākamajā dienā gan nolēmām pastaigāties pa centru. Nu, man muta bija vaļā tiešām ļoti skaisti, tā sēkas bija. Nu, vīna. Jā, vīna bija ļoti skaisti, ļoti, ļoti jūgenstils, baroks, renesants, vai ne? Viss tā laikmē. Visko tālmācībā var būt. Jā, tā kā tiešām katru ēku šķita aizvien skaistāk un tādu unikālāk. Tā kā. Un tad beigās jūs nonācāt, turnīrs bija Zalcburgā, tad jūs pavadījāt bišķiņu laiku Vīnē un atbraucāt uz Zalcburgu un jums saka, nu tūlīt spēlēsim, jā? Ok. Nu tajā naktī arī mēs tur aizgājām restorānu, tur itāļēņiem paēdām, tā kā gatavojāmies. Un nākamajā dienā mums tur sagaidīja aizved uz to stadionu, mēs arī atkal ar plašām acīm. Jūs bijat Red Bull stadionā, jā. Red Bull Zalcburgas Champions League komandas stadionā? Jā, un tur mēs visu redzējām, mēs arī redzējām gan tās komandas ģērbtuves, krēklus, tad tur ar pārakstiem, mums viss bija pieejams pa lielam. Un jā, mēs tajās sanāk zem tribīnēm, tur spēlējām baig forša atmosfēra. Augsti gan bija, mēs tur nosalām, bet jā, mēs laiku skraidījām no ģērtūs uz laukumu, tur sakojām līdzi, kas notiek, kad jāspēlē, bet bija super. Ko varat par pašu turnīru pateikt? Tātad pašu turnīra gaita, vai no pašu turnīra gaita, vai no formās, pēc tam varbūt starpības starp getiņa turnīriem Latvijā un turnīriem ārzemēs? Jā. Vai tava pirmā pieredze? Jā? Tieši tā. Vispār, atgriežoties apakaļ, ko mēs gaidījām, tad, kad mēs satikām Jovanu un viņu brāli, mēs uzzinājām, ka spēlēsim pret Ronaldinho komandas biedru, tā teikt. Tad mēs tā kā domājām, ka būs diezgan sūdīgi. Mēs aizbraucām uz stadionu, mēs paskatījāmies, mums šeit kādas divas, trīs spēles, un mēs sapratām, ka ir dirsā. Un tas līmenis bija tā kā ļoti labs. Mēs tas tie visi freestyler bija diezgan iespaidīgi. Mēs skatījāmies un mēs netiksim ārā no grupas. Tur tas līmenis bija labs, bija ļoti, ļoti iespaidīgi. Mēs nebijām neko tādu gaidījuši. Mēs sākumā braucām, mēs domājām, tā kā getiņu uzspēlēsim, būs. Tā kā čomi vienkārši aizbraucām, paskatījāmies tur tā kā rītīgi profesionāli visi. Tur reāli visi zināja, ko dara. Nebija tur, man liekas, kāds, kas nepareiz kaut ko. Es gribētu pateikt pa vakaru pirms turnīra. Kā mēs atceros, mēs guļam visi gultās. Mums tāds, džeki, mēs arī braucam spēlēt, bet, jūs saprotat, ka nebūs viegli. Mums bija plāns, ka mēs aizbraucam. Tā kā mēs zinājām, kas tur jau spēlē, mums bija tāds, mūs tur tūlīt tā riktīgi visi paņems. Un mēs tā kā aizbrauksim vēl pastaigāt pa Zalcburgu, tur pastīties kaut ko. Un beigās bac, un mēs esam tā kā jau pusfinālos. Tad mums iedod vēl stipru komandu tā, lai mēs varētu mājās paspēt, un mēs arī viņus uzvaram. tad sanāca tā, ka mūsu viss plāns savainījās ar to, ka mēs izdarījām to, ko, man liekas, visi, kas vēroja, neviens negaidīja. Jā. Bet atšķirības arī var pateikt to, ka tur, man liekas, neviens nespēlē tā uz rezultātu, lai uzvarētu. Mēs esam tādi pusauģi. Tur vēl bija džeki, kuri vienkārši uzvarēja. Mēs spēlējām uz uzvaru, mēs nespēlējām baigi skaidri. Pareizi, kāpēc jāspēlē futbols? Jā. Ok, for fun, protams, bet. Un tie visi tie profesionāļi, viņi tā kā baigi skaisti spēlē. Viņi tur apvada, izmet gamaku, kaut ko zina. Un tu skaties, tev tāds šoks vienkārši. Pašam gribētu tās spēlēt. Jā, bet tu saproti, ka ja tu tā pamēģinās izdarīt, visdrīzāk par tevi smiesies. Bet jūs pēc tam mēģinājāt. Efraim, pasties, cik highlight ir no šī turnīra. Tur katrā spēlē varēja paņemt, tur mēģināt. Es teiktu, ka jā, reku, mums MVP sēž. Es teiktu, izglābt turnīru, bet mums bija tāda ļoti, ļoti iespaidīga, katrs nospēlēja. Daņiks ļoti labi vārtos nospēlēja, Efraims goals sit. Es tīri tā paskaidīju pa laukumu. Tu savu futzāla pieredzi pieliki beidzot pie lietas, vai ne?
Jā, tā kā bija ļoti, ļoti patīkami spēlēt. Kas no pretniekiem, kas visvairāk jums atmiņās? Saka, ko Kolumbija. Nu, kolumbieši, tas ir vienkārši cepurnos. Pirmā spēle, mēs tur redzam, viņiem tur sava forma, tur divi izmēri pa lielu, viņi tur tādi, jā. Likās, nekas tāds nebūs, bet tad viņi sāk spēlēt. Jā, tur viens tāds liels Džekiņš bija John, vai ne? Jā, kaut kāds Džons bija, Pablo bija. Jā, viņam vēl neatbrauca viens spēlētājs, jo viņam aizlieta spēlēt. Viņam tur arī savas ķorkas interesants. Tur bija jābūt vēl vienu spēlētājiem. Aleksandrs viņam ir tāds. Jā. Nē, ja rakstās caur X, tad nav. Jā, Aleksandr ļoti iespaidīgi spēlēt, es pēc tam parādīšu jums. Viņš neatbrauca, jo tajā turnīrā, kur viņš spēlē kolumbiets, ar kuru viņš tā kā pacēlās, uzskatīja, ka kaut kā nav godīgi, ka viņš brauc. Un tad, jā, tā kā, viņš ir ļoti labs. Bet es nezinu, vai tas viņiem palīdzētu uzvarēt, tas ir cits jautājums. Jo viņi jau ir katras, bet izstāsti tu, jā, par kolumbiešiem, ko jūs redzējat, ko tu savām acīm redzēji? Grūti aprakstīt, viņš vienkārši dejo ar to bumbu, kāds no viņiem pat neskatās uz to bumbu, un tā bumba vienkārši tā kā pielipa uz pie kājām, un tādus pigors tur tais, un tādus to skills, tad tur mēs tiešām visu tur skatāmies uz viņu, viņš stāv mierīgi, tur pussekundu bumba jau tur, un viņš to izdara nevis, vienkārši atdala pas, jā, bet viņš tur kaut kā paceļ, tad tur ar papēdi, tad tur kaut kā viņš tur visu šokā. Ne lielajā futbolā, ne pa televizoru, ne kur tu tādu neredzi. Un tu tā kā strādā kājas tur. Jā, un iedomājies, viņi ir, tie Kolumbijas džeki, viņi ir top futbolisti Kolumbijā. Viņi ir kļuvuši populāri pēdējā laikā, dēļ tā, ka viņiem tur attīstās arī sava turnīru sistēma. Respektīvi, viņi pamatā spēlē 5-5. Ķip futzāls tikai ārā. Viņam tur tāda vietēja līga, un tad viņi viņu sāka strīmot Twitchā un vienkārši sociālos tīklos, un baigi aizgāja viņam, ja? Jo pasaule neko tādu nebija redzējusi. Ja? Mēs esam pieraduši, vai nu mēs skatāmies lielo futbolu, vai nu te pāris Eiropā ir tur mums tie ielu futbola influenceri, ja? Kurus jūs arī starp citu tur satikāt. Ja, viņi ir, viņiem nereāls skills, bet kaut ko tādu, kas pilnīgi no citas kultūras neko nav redzējuši, un viņam baigi labi aizgāja. Bet es nezinu, vai Kolumbijā viņi, respektīvi, viņi nespēlē Kolumbijas tur izlasē telpu futbolu vai vēl kaut kur, bet būs interesanti arī papētīt, kā viņiem attīstīsies karjera. Vēl bija Nīderlandes džeki. Jā, čempioni. Jā, tas Van Gils, jā, tas Ronaldinho, tas biznes partners. Grāma, tieši, jā, tu vari paņemt rokās, nodot viņam sveicienu. Tā. Piektā. Šitā. Jā. Jā, jā, jā. Edward Van Gils, I have your book. Okay, so it is an honor to play against you, so hello. but yeah, okay. Palīdzēs mums. Es paturēšu. Okay. Jā, paturēšu. Okay, bet, jā, bet viņu komanda jau viņš tā eiropiskāk, var teikt, spēlē. Viņiem bija līdzīgā līmenī tā tehnika, bet viņi to pašu, viņi to apvienoja ar to taktiku. Ar taktiku, ar gudrību, jā, tādu zināja, kad to darīt un ko darīt, kad piebremzēt, kad vienkārši saspēlēties, kad tur uztaisīt šovu elementus un tā kā pret viņiem bija vispār arī pret kolumbiešiem principā visu, ko mēs darījām, pacietīgi gaidījām, jo mēs zinām, ja mēs uziesim, mums tur būs starp kājām un man tur arī izmet, un tur vienkārši gribējās ielīst tur zemes kaut kas tāds, bet tā, zemes dzīvēs, un jā, tā kā jā, mēs paņēmām tur uz pacietību, tā kā varējām uzstādīt to pretspēlu. Tad kā jūs dabūjāt to trešo vietu, jā, tad tā ir jūsu pacietība, jūsu pieredze arī savā ziņā, jo jūs zinājāt jau, kā spēlēt 3-3 futbolu, tā kā tas nav pirmo reizi, ka jūs spēlēt 3-3. Arī, jā. Bet arī brīnumaini tas to, kad mēs pēdējā reizi to geto futbolu spēlējām tieši tad, kad mēs viņu uzvarējām. Jā. Arī tad tā kā pagāja arī daudz laiks. Gads, piemēram, Robi mēs vispār Jā, bet tu esi nospēlējis ne vienu sezonu getiņā. Tu esi nospēlējis kaut 3-4 sezonas. Un tu nospēlēji divas, iedomājies, tu nospēlēji
trīs vasaras. Un tas nav vienkārši turnīrs, tas nav vienkārši, kur tu ar čomjām karopkā uzspēlē. Tas ir sacensību formāts. Tomēr, ok, tu grupās spēlē čiliņā, bet pēc tam tu jau sākas play-offs un tu gribi iespringt. Tu negribi tomēr zaudēt. Ja tīpaši tev iziet kāds, ko tu zini, ka tu varētu uzvarēt. Jo man ir tā, es reizi gadā spēlēju getiņu, un es saku, man ir trauma vēl cēlim, vēl kaut ko. Es vispār čiliņā, vispār man neaiztiek, ka tu spēlēšu. Mm-hmm. Un tad, jā. Un tad tev sāks vai nu par iziešanu no grupas spēle. Man nevis šogad, nu nevis 2023, bet 2022. Gadā, es vienā turnierā vienkārši es jau sāku iet šitajos izklupienos, jau patkatā eju. Tipa, mums ir jau play-offs, es saprotu, var aizķerties, tipa, tur vai nu ceturtdaļa finālā vai nu pusfinālā varēja tikt. Es domāju, vai var aizķerties, jāspēlē līdz galam, bet, nu, protams, nesagāja. Bet, jā, es saku, tas brīnumains moments kopumā tam futbolam, jā, ka tu gribi, it kā tu gribi čiliņā paspēlēt, bet tomēr tā aiziet tā spēle, ka tu nevari, tomēr gribi uzvarēt beigu beigās. Tāpēc man šķiet, ka arī savā ziņā tas, ka tur neviens nespēlē uz rezultātu, nu, kā tu futbolā nespēlēsi uz rezultātu. Man liekas, ka tomēr tā patiesība ir kaut kur starp. Tu nevari spēlēt to aglī futbolu. Nevienam nepatīk, kad komanda, kas spēlē no aizsardzības ar autobusu, neko nav izdarījusi, uzvar spēlē. Neviens to nemīl. Ne spēlētāji, ne pretinieki, ne citi spēlētāji, kas skatās to spēli. Neviens to nemīl. Bet, tipa, taisīt triku pēc arī kāda jēga. Kāda jēga tu jau taisīt to, ka tu to māki spēlē, bet tu nevienu neapspēlē ar to, nekādu rezultātu ar to nesasniet. Arī. Un tad kāda jēga tad no tā? Sanāk, ka kaut kur taisnība pa vidu. Kāpēc visi mīlē Ronaldinho, ja, to pašu? Nu, tipa, kad viņš spēlē futbolu. Jo gan labi spēlē, gan uzvar, gan nu, nes pozitīvos punktus komandai, gan spēlē skaisti un visu laiku smaida. Tā kā, skatoties tāda spēlētāja spēle, tu vienmēr gribēsi spēlēt futbolu, tu gribēsi turpināt spēlēt futbolu, tu redzi, wow, viņš spēlē for fun, vēl miljonu spēlē, un davai es arī gribu spēlēt. Mums bija komanda tāda, atceries, tur bija tāds Džeks, kuram bija tāda gari mati, tāds jauns. Viņš vēl pēc tam iegāja ģērtuvē un kaut ko tur par maku runāja. Viņš arī, bet bija tāds jauns Džeks, bet man liekas, viņš ir tas Džeks dēļ, kur viņi zaudēja tā kā mums, jo viņš bija vienīgais, kurš tur, nu, fintījās baigi, bet nu, viņš divas reizes fintījās tā, ka no saviem vārtiem, cipa ar pājām kaut ko mētā, viņam izlido bumbu robas iesist. Bumbu izlidoja prems iesist. Un viss. Kādi jēga no tādiem trikiem, ja tu vēl zaudē? Jā, nu, manuprāt, tas bija mūsu trumpis tajā turnīrā, ka, nu, pirmkārt, mums nebija lielas ekspektācijas, mums nebija tāds spiediena baigā. Nu, protams, no sākuma mums bija tāds uztraukums, bet, nu, vismaz, kad mēs uzgājām uz laukumu, man bija viss, nu, tā kā, ar prieku un nu, pierādīsim pretējo, ja, un arī tas, ka mēs spēlējam ar vēsu galu, mēs tur dabījām bumbu, negribējām uzreiz, kur nezinu, kādu varavīgus uztaisīt, Rainbow Flick, kā sauc, ja, un tur šitā uzspēlēmies pacietīgi, jā, tur jau, nu, jo, nu saspēlēmies un mierīgi. Mums arī nebija īsti ko pierādīt. Jā. Man liekas, ka visi tur gaidīja, ka mēs nu, neko neparādīsim, bet tāpēc mums nebija tās baigais spiediens. Jo mēs jau esam uzvarējuši gatavu futbolu, tā kā mēs esam jau sasnieguši to augstāko. Tieši tā. Kur vēl augstāk? Kas vēl jāpierāds, nesaprotu. Ne, patiesībā, kad getiņā, mēs varam to smejoties, bet uzvarot getiņu, tu jau vari, nu, jūsu rezultāts arī kaut ko arī daļēji pierāda. Jo, pirmkārt, spēlējot bieži un ar daudz komandām, un tomēr tu esi izlases tur nākotnes izlases kandidāts. Nu, ja tu spēlē čempionu klubā ar lielo komandu trenēs, nu, kaut kāds līmenis tev ir vismaz pat savā vecumā. Un tad tu saproti to kopējo līmeni, kas tad tajā ielu futbolā spēlē. Nu, tad tu neesi vienīgais, kas tur spēlē citi. Un tad, kad mūsu komandas brauc uz citiem ārzemju turnīriem, ir tīpaši pirms, nu, nezinu, pirms 10 gadiem, pirms 9 gadiem, kad komanda Varakļāna tur ar Matīsu un ar citiem džekiem tur brauc uz ārzemju turnīriem. Viņi brauc visur. Pirmā vieta, tur otrā vieta, trešā vieta, lielos ārzemju turnīros. Un tā kā visiem liekas, nu, kā turnīrs Vācijā, tur atbrauc komandu no Latvijas un uzvar. Kā? Latvijā futbolu nu, nespēlē tik labi pēdējos 20 gadus. Ja? No kurienes? Bet beigu beigās, ja, izrādās, ka dēļ tā, ka tie
Daļ tā, ka tās spēles notiek visu laiku. Respektīvi, tie turnīri ir regulāri, un tie turnīri tomēr tu gribi beigās sacensties. Tev aizdegās tā, iedegās tā uguntiņa, ka tu tomēr gribi vinnēt. Un tas, protams, tevi kā spēlētāji, ir tīpaši 16 gados vai 15 gados vai 14 gados, tevi ieliek tajā sacensību vidē, kur tev jau ieslēdzas citi instinkti. Tev ir jāpieņem lēmums jau daudz ātrāk nekā, kad tu čiliņā spēlē. Un tāpēc TGK komanda tajā pašā 2019. Gadā tiem džekiem, kas uzvarēja, nu, man liekas, viens vai divi no tiem džekiem, kas spēlē, kas uzvarēja, ne Van Gils, bet tur bija tāds Jim Džeks, un Ori Promes, tas ir Promesa brālis. A? Jā. Tas ir Promesa brālis, jā. Jā. Un Jim, tas Džeks, vēl viens, kas tur bija, viņš spēlē, viņš ir viens no labākajiem ielu futbolistiem, kādus es esmu redzējis pasaulē, nu, no tiem, kas spēlē sacensību turnīros. Un viņš ir, sanāk, viņu komanda spēlē pret TGK, viņi spēlē finālā. Arī ļoti, ļoti spēcīgs turnīrs bija pirms 5 gadiem, sanāk, 19. Gadā. Nīderlandē, un Ronaldiņo skatījās to turnīru, un tur bija tā, ka Edzē iesit, nu, no TGK, un viņš parāda Ronaldiņo viņam atpakaļ parāda, es atradīšu šo momentu pēc tam. Un tas tāds ļoti, ļoti foršs moments bija visiem, gan tas ir piedzīvojums Edzēm, kurš jā, viņš tur Petrovā spēlē, es nezinu, vai izlasē viņu izsauca vai neizsauca, un, respektīvi, bet viņam tas piedzīvojums, tev Ronaldiņo pēc tava gola, viņš tev parāda, cipa, krasāvši, malac, kaut ko esi izdarījis. Uz visu mūžu, vai ne? Un, tāpēc un pret viņiem spēlē tas džim. Respektīvi, spēcīga komanda, bet tomēr, kad latviešu džeki brauc kaut kur, vienmēr, un tiešām, arī man nebija nekādu ekspektācijas, tiešām, taču atceros, jo šo sezonu nekur nenospēlējāt, nu, katram savi iemesli tur, principā 18 gadi, jums arī baigi treneri nelaiž jūs tur nekur spēlēt, kas ir, nu, tavā gadījumā pilnīgi normāli, ja? Tu eji uz to, ka tu spēlēsi virslīgā, visu savu ielu futbolā, it kā tu esi nospēlējis, bet, nu, kā mēs redzējam, ne. Un es domāju, jā, pirms gada pēdējo reizi spēlēju, domāju, nu, labi, nu, aizbrauksiet, nospēlēsiet, piedursieties, būs laba kompānija, es toču nezinu, ka jūs tur labi uzņems. Visi labi tur izturēsies, viss būs normāli. Jūs vienkārši pakaifosiet, paskatīsieties stadionu, ieraudzīsiet pilsētu, Austrijas smuk. Bet beigās vēl dalītā trešā vieta ar kolumbiešiem, kas ir fantastisks rezultāts. Un jums piedzīvojums. Pats galvenais tas ir arī nu, viens no iemesliem, kāpēc mēs dodam nevis... Dažreiz mēs dodam naudas balvu turnīros, bet kāpēc mēs cenšamies tomēr iedot kaut kādu, tāpat kā Basītī Kristaps Porziņģis dot. Balvu, braucienu uz kaut kurieni. Nu, šajā gadījumā uzvarētāji, pagājušā gada uzvarētāji uz Bostonu lidos, uz viņu spēlēm. Tu ieraudzīsi, beidzot, tu gribēji kādreiz, varbūt joprojām gribi tikt NBA, varbūt arī tu tiksi, varbūt kāds no tiem spēlētājiem tiks NBA, lai viņš to ierauga, to sapni dzīvē, lai paskatās to Ameriku, ja viņš nav redzējis viņu pirms tam. Mēs redzam tikai pa TV, mēs tikai tur sociālos tīklos, un tad beidzot tu ieraudzīsi, kas tā Bostona ir, kā tā komanda spēlē, tīpaši šajā gadā, kā viņa spēlē. To tu nevari salīdzināt, vai La Ligas brauciens, vai vēl kaut kas. Nu, ne visiem ir iespēja aizbraukt paskatīties tur lielo futbolu. Nu, un ieraudzīt, pat ja tu neskaties El Clasico, nu, tur ir ko redzēt, kā mēs redzam tagad, Girona ir pirmajā vietā tur Spānijā, nu, interesants čempionāts, un tev ir savā, iespēja savām acīm paskatīties un kaut ko piedzīvot, tāpēc ir tie braucieni. Jā, un arī vēl tīpaši, nu, manuprāt, ja šie jaunieši dabūtu to naudas balvu, pat ja tajā pašā vērtībā, kā tas brauciens viņi tik un tā, es domāju, iztērēt to kaut kādu, nezinu, botām, telefonu, nu, kaut kam. Kas arī ir forši, kas arī ir vajadzīgs, un arī forši tur runāt, piemēram, kā turpināt ar futbolu, nu, tā kā dzīvot. Es būtu priecīgs, ja mēs varētu ielu futbola turnīru taisīt, un vēl visi varētu pelnīt naudu no tā. Nu, super, tā ir, respektīvi, tev ir virslīga, kur tev var iet un turpināt savu karjeru, tev ir, tur, nezinu, telpu futbols, kur tu vari, jā, tīpaši kā Rīga FC un RFS tagad arī attīstās telpu futbolu. Nu, un tev ir iespēja, nezinu, tur būt ielu futbolā, iet un spēlēt futbolu, kļūt par zvaigzi, nezinu, pelnīt naudu un būt par ielu futbolistu. Varbūt tā ir nākotne, to es nezinu, bet šobrīd mēs fokusējamies bišķiņus citus pašas vides izveidi un tā, lai gribētos. Kāpēc jūs, tā kā, tu spēlē
nu, jūs visi spēlējāt klubos, jūs kaut kur trenējaties. Kāpēc jums bija tā vēlme atnāk spēlēt ielu futbolu? Nu, par cik es esmu Getiņā spēlējis tikai vienreiz, ļoti, ļoti sen. Jā, bet no kurienes tā? Tāpat bija tā, nu vienmēr, protams, bija tas, ka, nu, ja draugi spēlē, tad man arī jāspēlē. Bet vienmēr bija, it īpaši jaunā vecumā, vienmēr bija tas, ka, nu, viss kaut ko vajag saistīt ar futbolu. Tā tomēr bija tā kā tāds baigais passion, baigā deiksme pret futbolu. Tāpēc, nu, visu laiku gribējās futbols. Nu, tad par cik arī kaut ko jaunu pamēģināt, uz ielas uzspēlēt ar draugiem vēl pie tam, kur tev nav nekāds spiediens. Tā ir, nu, pilnībā jauna pieredze. Nu, tas vienkārši for fun. Tīri tā, iegūt jaunu pieredzi un iepazīties ar daudz cilvēkiem. Tas, ko es galīgi negaidīju, Austrijā bija tas, ka cik ļoti patīkami tā kā cilvēki tev sagaidīt, cik ļoti jauki cilvēki tur bija. Visi bija ļoti pretīm nākoši tur. Man liekas, ka mēs nevienu cilvēku nesatikām, kas bija dusmīgs vai neapmierināts. Pat vilcienā šitie konduktori bija priecīgi, kas ir ļoti reti sastopams. Jā, nu ar katru spēlētāju tur visi nāk tev dod roku, paspiež roku. Nu pilnīgi prieks tur atrasties. Tas nav tā, ka tur visi skatās uz tevi tā dīvaini, ka šitie pa džekiem no Latvijas atbraukuši. Nē, tur visi tev sagaida silti. Nu, tā bija, nu, viena no labākajām pieredzēm. Futbolā, jā. Tas bija jautājums, es gribēju atbildēt, bet es aizmirsu jautājumu. Es arī aizmirsu jautājumu. Par kā mēs sākām. Kāds tev bija iemesls? Tā kā, tu spēlē futbolu, tev viss ir okei. Okay. Un eksistē kaut kāds jau futbols. Man prieks, ka jūs nākat. Viss ir kārtībā. Tas jau arī domās, lai tā ir vieta domāt, lai cilvēki tāpt un spēlēt tur futbolu un piedurtos labi pavadīt laiku. Bet kāds tev bija iemesls? Kāpēc tu atnāci? Man liekas, nav tāds iemesls. Kāpēc es atnācu? Bet es atnācu tad, kad mani Markus pasauc. Man liekas, mēs vēl spēlējām ar komandu Mafija, man liekas, vai kā viņi sauc. Es neatceros. Dāvis jau bija. Jā, es, Markus Dāvis un vēl kāds mums tur spēlē. Dāvis Sedols, jā? Jā. Viņš kaut kur spēlē šobrīd, jā? Viņš ar RFS ar mani arī trenējās. Sanāk, es, tas Reinis Dāvis. Bet tie to dēļ jāstāst. Viņš, es nezinu, cik man 14 bija, laikam, vai 15. Varētu tā būt, jā. Nu, tad es jaunāk, vispār nezināju, kas ir Getiņš, kas tur. Man liekas, tas bija tas gads, kad, nu, tas gads bija tad, kad tipa, negribējās uzvarēt, bet bija tāds, nu, labi, es aizbraukšu tur. Mamma iedod naudu. Mamma, tipa, es gribu aizbraukt spēlēt. Un tad, man liekas, nākamajā gadā, pēc tās sezonas, vai mēs tad sākām spēlēt ar Efrem, vai aiznākošu gadu mēs sākām. Un tad bija tā, kad es, tipa, man bija tāds, nu, davai mēs, tipa, labi spēlējam tā kā lielo futbolu, uztaisam, tipa, savu komandu, biju es, Efrems. Kaspars, jā. Un visi, jā, mēs bijām trītā. Tātur teicu kā kur reizi, vai nu bāls, vai kur gribēja tur pie mums spēlēt. Ierīķi tur, vai nezinu. Un tad mums bija jās, nu davai, čip, vienu sezonu pamēģinam, un tad mums, čip, nu tur, man liekas, rūpji sakot, tur katrs turnīrs bija gandrīz mūsējais, kad mēs spēlējām ar to komandu. Tad nospēlējām to sezonu, man liekas, mēs superfinālā kaut kur pusfinālā zaudējām, vai kaut kas tās, vai tas nebija ar tevi. Es neatceros. Vienu superfinālu mēs zaudējām. Un tad nākošu gadu spēlēju es, Efrems un arī kā kurš. Nu, es, Efrems bijām tā kā tie, kas visu laiku spēlējām, un tad bija kurš tika, kurš nebija aizņemts. Un spēlējām. Arī gan visu uzvaram, mums vienkārši visu labi iet. Mums nebija tā, ka mēs... Nē, labi, es teikšu godīgi, mums bija tā, ka mēs braucam, zinot, ka mēs uzvarēsim. Mēs braucām, mums bija tas, nu, mēs paļbom uzvarēsim. Tā ir laba pārliecība. Un tad sanāca tā, ka arī superfināls. Es varu uztaisīt reklāmu mangaļu ūdenim. Jā. Reāli, mēs nopirkam mangaļu ūdeni jauno. Mēs dzerām vienu malku pirms katras spēles, un mēs katru spēles. Gāzētais ūdens. Mēs tā kā pirms fināla mums bija palicis šī tik te, un mēs pa malkā izdzerām. Diezgan pārliecis. Mums ir zaķi muži, tāpēc mēs šo izgriezīsim. Jā, jā. Labi, es jau gāju. Bet palielam tos iemesls, nebija iemesls, tev ir pasaules, un tev ir ievilka. Ievilka tas, ka tu spēlē, pat ne tas, ka tu uzvari vai zaudē. Man tieši ievilka, ka mēs visu laiku uzvaram. Tas ievilka, jā, ka ok. Nu, man bija tā, ka jā, trenējoties kopā, vienmēr sanāk trešdienās bija getiņi, ceturtdienā treniņās. Vienmēr klausījos no Dāvi, no Daņa, viņa piedzīvojums, nu, kā viņa tur uzrēja, kādas balvas.
Tas bija tas gads, kad viņi ar mafiju spēlēja, jā, un tam man liekas, nu, izklausās interesanti, un es izdomāju arī nākamajā gadā pamēģināt, es pamēģināju un uzvarēju, un tam man patika, nu, uzspēlēju, ko, kas tev patīk, kas ir futbols, un dabūju pa to balvas, ja tu uzvari, nu, protams, gribēju, man patīk uzvarēt, man patīk balvas, dāvanas, jā, tā kā, jā, man ļoti patika, jā, tur daudz draugi, jā, jauni kontakti. Tā kā man arī ievilka, nu, draugi un vēlam uzrēt, vēlam spēlēt. Nu jā, palielam. Mūzika, jā, tusiņš, piedurīt. DJ Ronaldo, vai ne? Tieši tā, šādā DJ Ronaldo, jā. Jā, tā kā, nu, kaut gan esmu Messi fans, bet tas tā. Viss kārtībā. Tas tā, jā. Tas nav nekāds sakara ar DJ, nav, viņš vienkārši DJ Ronaldo. Nu jā. tā kā tā. Nu, super. Varbūt mēs diezgan daudz izrunājām un varbūt pāris tādi jautājumi. Kā tev liekas, kas tas ir tāds sāpīgākais jautājums, kas trūks Latvijas futbolā vispār? Kā tev liekas? Tev nedrīkst? Nē, es jau nesaku, ka tev kaut kas liks par RFS ir jāpasaka. Mēs mīlam RFS viskārtībā, bet vienkārši kas ir tas, kas varbūt pietrūkst, ko tu esi redzējis ārzemēs, ko tu esi redzējis citur, vienalga jauniešu futbolā vai lielo futbolā vai virslīgā vai, nezinu, varbūt tu pateiksi tur U21 čempionāts. Vot mēs gribētu, lai būtu U21 čempionāts. Nu, atkal, nu, manuprāt, maniem vārdiem pašlaik vēl nav tik liels svars, tāpēc, ka... Tu runā pa mikrofonu. Nu, jā, nu, tādā ziņā, ka man nav liela pieredze, neesmu vēl visam izgājis, neesmu daudz ko redzējis un bet, nu, pašlaik, cik es varu runāt arī... Pēc pieredzes, kad es biju visiem tiem tryouts, nu, tā pārbaudēm ārzemēs, es biju gan Herenven, tas Nīderlanda un arī Francijā. Es pamanīju, ka daudz vairāk viņi spēlē kā viens pret viens, divi pret divi tādas spēles momenti. Latvijā tādas spēles tiek spēlētas daudz retāk treniņos. Tur vairāk trenē, nu, kaut kādas piespēles vai sitieni, bet tieši to intensitāti no tā viens pret viens tu apspēlējies, ja tu uzreiz aizsargājies, nu tā kā spēlē pa lielam, tad 2 pret 2, 4 pret 4, tas tā intensitāte, jā, tajos treniņos, manuprāt, ir mazāk nekā ārzemēs, un nu jā, kā arī sākumā minējām, ka tas spēles laiks tajā augstajā līmenī, jo Latvijā jauniešu vecumos varbūt 4-5 komandas tur cīnās par to pirmo vietu, un elites grupā tikai varbūt 10-8 komandas ir, ja, un tur jau tā ir, tur ne visas ir vienā līmenī, bet ārzemēs tur ir tik liela tā konkurence, tik daudz tie bērni un vienā līmenī, un viņi viens otru visu laiku, tā kā... Dzen. Dzen, jā. Tā kā tas varētu būt viens no tiem, varbūt. Interesanti, ka tu pateici šo, jo tieši šo svētdien, 7. janvārī, tas būs kā reklāma arī. Nē, mēs organizējam pirmo reizi 3-3 futbola turnīrus bērniem līdz 10 gadu vecumam uz mākslīgā zālē, laukumos ar apmalēm, ar bortiem, bet bišķi mazāki nekā getiņa laukumi un arī zemāki, 50 cm borts. Un tieši ar to domu, lai jauniešiem un bērniem būtu pēc iespējas biežāk iespēja spēlēt sacensību vidē šo te small-sided futbolu, ja, to 3-3 futbolu, tur, kur un borti kāpēc ir vajadzīgi, lai tev tā bumba nelidotu prom, respektīvi, tu visu laiku spēlē. Jā, visu laiku ar bumbu, un mēs tur garantējam 49 minūtes, ka tu spēles laiku, ja, tāpēc mēs tur liekam daudz laukumus, vēl vis kaut ko, un tu visu laiku spēlē. Tev visu laiku notiek spēles, un tā kā īsā laika posma, nu, ok, 49 minūtes lielo futbolu nospēlē, tu vari saskaitīt, cik tu reizi pieskaries pie bumbas. Ok, labi, ja tu spēlē centrā vai tur malā, bišķi vairāk, ja tu esi vārtsargs, vispār bez bazara, ja tu esi uzvarējušajā komandā, tur vispār nav jautājumi, cik tu pieskaries pie bumbas, arī tehnika ir vajadzīga. Un tur aizsargi vai tur uzbrucējs, kas beigās smailēja ir, cik reizes viņš pieskarās pie bumbas. Tas ir liels jāt. Vai 49, kur tu konstanti spēlē. Un mēs to pamanījām nejauši. Mēs jau sākām ilu futbolu taisīt tikai
for fun. Vienkārši, ok, tā esam kaut ko. Mēs jau neskaitījām, cik tur pieskaitījām. Beigās izrādās, ka tas palīdz. Un beigās izrādās, ka nu, tur ārzemēs viss kaut kur notiek šāda veida turnīri. Norvēģija, Vācijai vispār taisās pāriet bērniem, tur laikam līdz 8 gadu vecumam tikai obligāti to 3-3 futbolu. Un tas ir baigi interesanti. Un tieši ot, svētdien sāksim šo seriju, lai arī jaunākiem jauniešiem vai bērniem būtu iespēja šādā vidē jau sākt trenēties. Nu, pēdējā lieta, ko es par šo tēmu gribu pateikt, arī, kad biju Herevenās, biju pārsteigts. Es tur aizbraucu kā uzbrucējs. Es biju pārsteigts, kā viņi spēlē. Es biju draudzības spēle pret Ajax. Un man bija tur jāspēlē pret viņiem. Tie nostādījumi, ko treneris lika mums, kā spēlēt, tur... Nu, tā kā liek spēlēt tā, nu, lai nebaidās no kļūdām, tur lika aizsargiem apspēlēt uzbrucēju, kad nāk, nu, riskēt. Un, manuprāt, mēs Latvijā, mēs jau no agra vecuma mums liek spēlēt nu, pārāk pareizi, tā vienkārši, nu, uz rezultātu, tā var teikt. Tur tiešām es biju šokā, man kā uzbrucējumi bija tāds, nu, ko dara, nu, atņems, un mēs ielaidīsim. Un tā arī bija, mēs zaudējām 7-4 Ajaxam. Tas Latvijā tāda rezultāta vispār nav, ja? Bet uzreiz daudz skatāmāks futbols, tu sevi izaicini visu laiku, tu tur kļūdies, mācies. Bet jā, mācies, un manuprāt arī tas, jā. Nu, jā, man liekas, ka tas, ko jūs darat ar Getiņu, tas ir ļoti forši. Es teiktu, ka es ļoti atbalstu, jo es nepiekrītu tam, ka bieži es dzirdu, tur treneri neļauj, es saprotu virslīgi, augstāk līmeņi negrib satraumēties, to es saprotu, bet bērniem, man liekas, ka vajag izmantot visas iespējas. Tas tomēr ir street futbols, tas ir, nu, nebūs tur tik nopietnas traumas. Protams, ir iespēja, bet tas vismaz ir kaut kāda praksa, tu visu laiku esi ar bumbu. Ar to, man liekas, arī mēs atšķiramies no citām valstīm, ka viņi jau no mazonas, piemēram, kolumbieši, viņi, es domāju, futbolu spēlē no rīta līdz vakaram. Viņi visu laiku ir ielās, viņi visu laiku trenējās, viņi dzīvo futbolu. Latvijā tas ir... Tu aizēji uz treniņu, tu aizēji mājās un gaidi nākamo dienu trenējies. Nav tā deksme. Protams, ir izņēmumi, kuriem nu, ir ļoti gribas kaut ko sasniegt, tie trenēsies vairāk. Bet nu, parasti spēlētājs, viņš aizēji uz treniņu, aizēji mājās, paspēlēs datoru, izmācīsies vai jebko. Ar to, man liekas, mēs atšķiramies, kāpēc mums ir tik sūdīgi, ka mēs neko nedaram papildus. Un jā, mums... Liekas tā kā, ka mūs noslogo tikai uz to futbolu, mums nav attīstība plašāk, mēs nevaram tur mainīt, piemēram, mēs nespēlam kādu ielas futbolu, kur ir pilnībā cits stils. Labi, pat noņemot ielu futbolu, telpu futbolu, arī ļoti daudz ir pret, es biju šokā, ka labi, es saprotu, kāpēc vēl ielu futbolu var aizliegt, tur mums visu kaut ko var pārmest vai vēl kaut ko, whatever, bet telpu futbolu. Kāds sakars to, nu tā kā tev ir beigusies sezona, nu jauniešiem U18 un visiem jaunākiem, visiem beidz sezona novembrī. Skola futbols notiek novembrī, tur pat vienalga, kad viņš notiek, tu spēlē par savu skolu telpu futbolu. Kā var tur aizliegt spēlēt, ir tīpaši, kad ir brīvāks periods, nu un ja tas cilvēks grib spēlēt, tev neviens nespiež. Bet ja tu gribi spēlēt, kāpēc tev ir jāizliet spēlēt pat futzālu? Nu tā kā cita tipa futbola, kaut vai, nezinu, aizēja padelu uzspēlē, aizēja volejbolu uzspēlē, handbolu, nu vienalga citu sporta veidu kaut kādai arī citai koordinācijai, kas varētu nodarīt. Protams, jo jaunākā vecumā, jo labāk tu to dari. Protams, jau tur 18 gados tur daudz grūtāk kaut ko mainīt. Nu, tā, tur jau sākas tās mentālās cīņas un tur fizikas trenēšana, saglabāšana un pārējais. Bet, nu, ķipa, tehniku kaut ko tur jau baigi nestrenēsi. Ja tu viņu neesi satrenējis līdz tiem 18 gadiem, nu, baigi laikam jau neuzlabos. Jā, man liekas, ka vienkārši Latvijā treneri, manuprāt, ir uz to, ka strikti, ka vajag tikai vienu. Viņi nav gatavi, nav vēlme atvērties kaut kam citam. Viņiem ir futbols, un viņi ir kaut ko vienu ieņemš galvā, un tas viņiem strādā visu šos gadus. Viņi negrib mainīt kaut ko, manuprāt, viņi negrib tur, lai viņiem bail, ka satraumēsies, viņiem bail kaut ko mainīt, tāpēc arī nav tie rezultāti, viņiem bail eksperimentēt. Nav, nu, viņi neļauj bērniem tur iet futzālu spēlēt, kas ir pilnībā kaut kas cits, tu trenē tehniku, nevis atšķirībā no lielā futbola, kur ir piespēlīts, tur ir pilnīgi cits futbols. Man liekas, ka treneri no kaut kā baidās, viņi negrib
negribu būt atvērti citām iespējām. Varbūt uz treneriem ir arī spiediens, piemēram, no kluba vadības vai no kāda, ka tev ir rezultāts. Un ja viņam nav rezultāts, ja viņš nav elitē, tur dabūjis pirmo, otro, trešo vietu, nu, tad uz tos treneri ir spiediens no klubā. Ko tad tu trenē, ja tev jaunatnē nav rezultāts? Bet īstenībā mēs principā saprotam, ka reālajā pasaulē neviens pat nezin, nu, visiem pa lielam vienalga, kas ir trenējis, kas bija Mbappé jaunatnes treneris. Un kādu vietu Mbappé ir dabūjis U15 grupā. Tā kā, vai kādu Lewandowski ir dabūjis, Haalands dabūjis. Visiem pa lielam vienalga, kā kāds no jebkuriem 100 elites futbolistiem, kādu vietu jaunatnes čempionātā un viņu treneri un viņu klubi ir dabūjuši, kad viņiem bija 14, 15, 16 gadi. Pa lielam visiem uz to vienalga ir. Neviens to neatcerēsies. Viņam, tev nezinu, tur 30, 40, 50 medaļas mājās. Kāda viņiem ir vērtība, ja tu beigās nespēlē Čempionu līgā? Nu, labas bērnības atmiņas ar čomiem, viss kārtībā. Nu, ķipa, man ir vislabākās bērnības atmiņas. Es priecīgs, ka es spēlēju kādu no sporta veidiem. Bet kāda tam ir tur vērtība, ja tas bija tikai medaļas pēc? Nu, jā, man liekas, ka, nu, jā, treneris, domāju, Latvija maza visi viens otru pazīst, es domāju, katrs grib izcelties ar savu, tā teikt, gudrību. Katrs tur negrib. Tā kā mēs tagad podcastā. Tieši visgudrākies. Nē, protams, ļoti viegli runāt. Tagad Jā. Mēs sēžam visi krēslos un ļoti elementāri kaut ko teikt par treneriem. Jā, treneri Krasavčika, es esmu pārliecināts, daudz dara. Vienkārši žēl, ka neliežat uz getiņu paspēlēt puišas. Rekur. Teik par to, kā mēs sākām spēlēt getiņā, mēs vienam atnākam vasarās treniņu, mēs tur kaut piespēli ar papēdu atdodam, tur kaut ko uzmetam, treners tās, tas no getiņa, jā? Jā, jā, to mēs mācījām jums. O tā, veči, es nezinu, vai man vēl kaut kādi jautājumi ir palikuši, jo, rekur, ir, Nu, kāpēc daudz jaunie spēlētāji brauc uz ārzemēm? Mēs, principā, saņēmām atbildi, ja, jo grib dabūt izsisties, dabūt vairāk spēles laiku, paskatīties, kā tur ir. Kaut gan liekas, ka konkurence tur ir lielāka, nu, piemēram, Itālijā. Nu, kā tu vari izcelties Itālijā, ja tur ir vēl tūkstošiem tādi kā tu un labā līmenī, vai ne? Bet tomēr kaut kādu pieredzi, kas tev pēc tam noderēs, nežinu, te pat pašmāju čempionātā vai pēc tam citos čempionātos. Katras no jums, kuru spēlētāju, jauno spēlētāju, jūs varētu izcelt no savas paudzes spēlētājiem? Nu, var arī divus gadus jaunākus, divus gadus vecākus, var arī vairākus nosaukt. Kam tu šādautas gribētu pateikt? Jeb kuru pasaulē? Vai arī par Latviju? Es vairāk par Latviju runāju. Jā, par Latviju. Bet var arī pasaulē. Var arī pateikt savu mīļāko. Var pateikt par Bellingham. Un... Bellingham, es tiešo gribētu teikt. Jā, Bellingham. Nodot mikrofonu tālāk. Nē. Stāsti. Par Latviju, jā. Kā tu liekas? Latvijā. Nu, skaļākais kliedziens jau ir Dario Šīts. Tā kā es viņu personīgi nepazīst, baigi neesmu daudz redzējis viņas spēles, bet cik es saprotu, viņš no mana vecuma, nu tā grūti izcelt, man tur visi tuvi čomi, visi mēs izlasē, visi. Izcelt visi. Nu, visi, nu tur. Davai. Efraim Šalta, tu zini tādu, ne, labi. Reinis Pals, Rodrigo Gaučs, tur Grabovskis tas pats, Alans Kangars, Cēsnieks, Patrikējevs, Facebooks, nu tur Milāns, Cihanovičs, tur Liepiņš, nu tur var saukt, Evelons, nu var saukt un saukt, adītājs, tur daudz ir. Kāda iespēja, ka visi spēlēs virslīgā vai nākotnes? Labi, izlasē, laikam nespēlēs visi, nu jo parasti statistika ir kaut kāds. 1, 2, 3 spēlētāji no viena gada tikai tiek, tur lielajā izlasē, beigu beigās. Virslīgā tieši, nu virslīgā es domāju... Ne, ka turpinās karjeru. Ka turpinās karjeru. Es teiktu... Pagaidām, es teiktu, 50%. Pusenā, 70, varbūt. Vismaz tuvākajā nākotnē, tas, kas izskatās. Ja nepazudīs deksmi, tad es domāju, ka ir diezgan realistiski. Ko tu varētu izcelt? Kas tev no jaunajiem spēlētājiem? Es saku, tava paudze, nu tā kā 2-3 gadi jaunāki, vecāki, kaut ko tu esi redzējis, nu, pret Kristapu spēlēt ir vienkārši nereāli. Tu saproti, wow, vai tu kā vārsas, tu saki, šitam čalim
Neatvērāms sitiens. Nekad tādu nebiju redzējis. Nu, es tā ne. Nē, nu es teiktu, mans personīgais tāds idol, liekas mums visiem, Reins Pāls. Viņš, tas, kas es viņu ietā aizbraucu, starp citu šautos Reinim, paldies, kā atļauju aizbraukt. Es teiktu, lielākais talents Latvijā pēdējo 5 gadu laikā, vairāk. Tas, ko viņš dara treniņos, tas, ko viņš dara individuāli, tas tā deiksme pret futbolu, tā mīlestība, tas ko, kā viņš sevi izliek futbolā, tas ir kaut kas nelatvisks. Tas ir kaut kas, ko es neesmu redzējis. Tas nav tipisks, Džeks, tas ir tāpēc, nu, cepur no trenim. Un tiešām liels respekts pret viņu to, ko viņš dara, kādu viņš darbu sev ieguldījis. Un, jā, fenomenāls spēlētājs. Es domāju, ka viņam viss izdosies. Mm-hmm. Traumas, vienīgais, ko es viņam novēlu, tas ir veselība. Nostiprināt saites un viņam būs izlabi. Ok. Dai. Principā piekrīt Robertam. Es nezinu, ko... Kā no jūsu paudzes? Nu, no tāda vecuma. No Renčiks ir. Gluži es nezinu nevienu tādu, kas... Nu, varbūt tāpēc, jo viņi nav mani čomi. Bet Reins ir mūsu čoms, tāpēc es varu... Tu atbalstīsi savējos līdz galam. Jā. Visi vienādi liekas. Šobrīd, jā. Veči, liels paldies par šo podcastu. Man liekas, forši parunājām. Vairāk uzzinājām par jums, kas arī bija svarīgākais. Tie, kas vairs nespēlēs profesionālu futbolu gaidumu getiņā. Tie, kas spēlēs profesionālu futbolu gaidam stadionos, nāksim atbalstīt. Arī gaidam getiņā, tad, kad varēs spēlēt. Es ar citu, Cigāņiks un Savieļievs, tad, kad viņiem bija pārtraukumi, nu, tā, kad viņi spēlē ārzemēs un vasarā ir brīva, un tad viņi vasarā brauns, un tad viņi tur, vai nu viņam klubu maiņa, vai nu kas, viņi pa kluso spēlē, viņi saka, ka viņi fotkai vai vēl kaut ko. Mēs tam, labi, fotkai viskārtībā tur, ģipa. Un, jā, smieklīgi. Un pēc tam tu, ne, tā kā, gan smieklīgi, gan forši, pēc tam tu redzi, tur Savieļievs pret Modriču spēlē, ja, un sit viņam pa kājām, lai Modriču nedabū bumu. Tas tā kā nav labi, ka viņš sit viņam pa kājām, bet tas, ka viņš cīnās un grib atņemt vienam no pasaulē labākajiem midfielderiem, nu, pasaulē, ja, un tu zini to čāli, viņš tipa spēlē uz asfalta un pārējie forši, ka var sevi asociēt. Viņš, jā, es taču pret šo esmu spēlējis, jo getiņā tu sezonas laikā tu vari nospēlēt pret tur, nezinu, simtiem spēlētāju. Visiem, tieši tā. Tāpēc veču paldies, forši saruna, lai veicās pabeidzēt skolu, ja? Šogad visiem izlaidums. Pabeidzēt labu skolu, novēlījums labas atzīmes, ja, ir jāmācās, jābūt labām sekmēm, tomēr četrinieks vismaz jādabū. Ja? Jā, tāpēc skola jābeidz, kaut kādām zināšanām ir jābūt un lai mēs veicās tiekamies stadionos, laukumos un citur, ja? Paldies. Paldies.